Esam aizvadījuši 2012. gadu. Neskatoties uz daudz aprunāto tēmu par pasaules galu, 21. decembris pagāja bez īpašiem kataklizmiskiem notikumiem. Ko mums atnesīs jaunais 2013. Gads, šobrīd ir grūti spriest. Tomēr dažādus minējumus var izdarīt, atskatoties uz aizgājušo gadu. Kāds tas bijis Dagdas novada iedzīvotājiem un kādas pārmaiņas notikušas gada laikā, atcerēsimies turpmākajās minūtēs. Gada sākumā novadu pārņēma gatavošanās drudzes referendumam par grozījumiem satversmē, kas paredzētu krievu valodai piešķirt oficiālu valsts valodas statusu, un bargs sals. Termometra stabiņš vietumis Dagdas pilsētā bija noslīdējis līdz mīnus 30 grādu atzīmei. Stiprā sala dēļ darbojās tikai divas no septiņām vispār izglītojošajām iestādēm novadā. Dienā, kad apmeklējām Dagdas vidusskolu, uz mācībām bija ieradušies 115 bērni, kas ir tikai 26% no visa skolēnu skaita. Šodien ārā ļoti liels augstums un daudz skolēnu nav ieradušies. Kāpēc tu atnāci uz skolu? Jo es tuvu dzīvoju. Nenosala? Nu, bija augsti, bet ne. Nu, mēs strādājam, cik skolēnu ir klasē. Šodien, kā jūs redziet, ir divi skolēni, tad mēs strādājam, bet mums būs jāstrādā arī kaut atnāks viens skolnieks, viena algā ar viņu būs jāstrādā. Dagdas novadā noslēgušies vairāk iesākti un arī jauni projekti. Viens no nozīmīgākajiem ir tilta pār Narūtes upi rekonstrukcija. Tilts atradās visai bēdīgā stāvoklī. Un kopš tas ticis nodots eksploatācijā pagājušā gadsimta vidū, vērā ņemami renovācijas darbi nebija veikti. Būvdarbu laikā neiztika arī bez pārpratumiem. Tomēr jaunais tilts ir drošāks ne tikai autovadītājiem, bet arī gājējiem. Mums ir uztaisīta pilnīga tilta rekonstrukcija. Attiecīgi tilts ir kļuvis nedaudz platāks. Braucamā daļā ir palikusi tāda pati. Tilts ir aprīkots ar gājēju celiņiem, tāpat ir barjeras, kuras paaugstina gājēju drošību tieši uz tilta. Dagdas ziemeļu daļā, sākoties vasarai, noslēdzās ūdens saimniecības projekta pirmā kārta. Iedzīvotāji varēja atviegloti uzelpot, jo darbi radīja pamatīgas nērtības ikdienas gaitās. Ļoti intensīvi uzsākuši darbus, ja, un es domāju, ka kaut to 2-3 nedēļu laikā Dagdas iedzīvotāji, Pasta ielas, Māras, Liepājas ielas iedzīvotāji baudīs to prieku, ka varēs braukt pa drošu, normālu asfaltētu ceļu. Arī šogad darbi turpināsies. Jaunas ūdens un kanalizācijas trubas tiks raktas ūdensainiecības projekta otrās kārtas ieturos. Dagdas iedzīvotāji jau apraduši ar notiekošiem rakšanas darbiem. 2012. Gadā pilsētā realizēta pamatīga siltumtrases renovācija. Tomēr daudz dažādu projektu, vērstu uz iedzīvotāju pamatvajadzību nodrošināšanu, notikuši arī pagastos. Kazimierovas ciemā uzstādīta moderna dzeramā ūdens atdzelžošanas iekārta. Šķaunē siltumu vietējiem iedzīvotājiem iespējams piegādāt samazinot izmaksas, pateicoties jaunajiem apkures katliem. Ūdens saimniecības projekts realizēts arī Asūnes pagasta apaļos. Lai novadam piesaistītu vairāk apmeklētāju un arī vietējiem radītu jaunas brīvā laika pavadīšanas iespējas, izveidoti divi jauni tūrisma objekti – Vides un informācijas centrs Ķepa un Jaundomes muiža, kuri nākotnē solās būt nozīmīgs tūrisma galmēķis novadā un tiek plānota arī sadarbība ar augstskolām. Visiem ir liels prieks, ka ļoti labi sokas darbi, tiešām redz rezultātu. Un paldies Dagdas novada pašvaldībai, ka izrādīja iniciatīvu un izdodas mums atjaunot veco īpašumu. Jaundomes muižā tagad jau atlicis vien uzstādīt ūdens iemītnieku ekspozīciju, jo būda ar bēkā noslēgušies. Ķepovā dzīvnieku izbāzeņa tika nogādāti jau maijā. Atzīmējot Latvijas Republikas 94. Gada dienu, visi interesanti tika aicināti uz pirmo pasākumu. Lielais apmeklētāju pieplūdums bija pārsteigums visiem. Godīgi sakot, es biju ļoti patīkami pārsteigta, kad bija tik ļoti liels cilvēku daudzums, negaidīti, bet es sapratu, kad
šitā zāle bija ļoti vajadzīga, izrādās, un perspektīvā viņa būs vēl aktuālāka. Es ceru, mēs vēl vairāk cilvēkus šeit lūksim un nāks. Un šodien svētki, 18. novembris, Latvijas valsts svētki izdevušies, man tā liekas, ir diezgan labi. Daudziem novada iedzīvotājiem savu brīvo laiku patīk pavadīt aktīvi sportojot vai apmeklējot dažādus kultūras pasākumus. Svariņos jūnijā tika atklāts sporta nams, kurā jau notikušas dažādas sacensības un turnīri. Svariņos sporta zāle bija ļoti vajadzīga, mēs viņu ļoti gaidījām un domājām, ka viņa atvērsies 8. martā. Bet, nu, 8. martā nesanāca, un tad šodien bija atklāšana, man ļoti patika sacensības, puiši labi spēlēja. Man arī gribētos, bet, diemžēl, jūs tur meitenes neredzējāt, un es arī netiku. Aizgaišais gads bijis notikumiem bagāts arī kultūras dzīvē. Bērziņos uzsākta tautas nama renovācija, bet Ezerniekos kultūras iestāde tiek celta no jauna. Šie objekti turpmāk būs pagastu kultūras un sabiedriskās dzīves centrs, kas būs garants tam, ka lieli un kvalitatīvi pasākumi tiks rīkot arī pagastos, nevis tikai novada centrā, kas viennozīmīgi ir svarīgi, lai arī citur cilvēki varētu apmeklēt aciju un dvēselē tīkamus pasākumus, kā arī aicināt ciemos kaimiņu pagastu pašdarbniekus un kolektīvus. Marta beigās Rēzeknes augstskolas studenti Andrupanē prezentēja viennozīmīgi pēdējā laika interesantāko dokumentālo filmu par mūsu novadu – Andrupenes roksti, kas stāsta par tur dzīvojošiem ļaudīm un ļauj apzināties mūsu senču tradīciju dažādību. Pirmais mēs popularizējam to vītu. Tātad mēs parodam, ka Latgolā ir vītis, kurā ir ne tikai vietības, kas ir saglabotas, bet cilvēkus jau satēst arī tagad. Un otru lītu mēs izglītojam jauniešus, mēs parodam, ka folklorisko dzīves ziņa te nav pagotne, te nav mistiska definīcijos īkļauta tautas dairade, bet tas ir veids, kādā mēs dzīvojam un uztveram pasauli. Tautas deju ansamblis Dagda šogad svinēja savu 35. pastāvēšanas gada dienu, ko atzīmēja ar grandiozu svētku koncertu. Nu, es domāju, ka svarīgākais ir tas, ka kolektīvs joprojām pastāv, lai arī mums ir problēmas ar demogrāfisko situāciju un cilvēku kļūst mazāk Dagdā, bet prieks, ka kolektīvs joprojām ir. Īstenībā, tad, kad es jau strādāju, aizvien grūtāk un grūtāk tomēr ar tiem cilvēkiem, jo strādājošo mazāk un mazāk, visi novecojam, jauni nenāk nekas Dagdā, un līdz ar to tā tiešām tagad jau, kad es vēl strādāju, principā 25 gadi jubilējas koncerts bija ansamblim, tad jau pilnībā bija vidusskolas kolektīvs. Arī folkloras centrs Dagda svinēja 10 gadu jubileju. Par godu šim notikumam tika izveidota īpaša izstāde – Laiku lokos, kurā apmeklētāji varēja apskatīt dažādus 20. Gadsimta pirmajā pusē lietotus priekšmetus un apģērbus. Ir sanācis tā, kad novembra mēnesis ir ne tikai mūsu valsts dzimšanas diena, bet tas ir laiks, kad tika dibināts Dagdas novada folkloras centrs. Kad mēs paveram izstāžu zāles durvis, mēs it kā nokļūstam tajā laikā un tajā vidē, kad dzima mūsu valsts. Tas ir 20. Gadsimta sākumā, jo šeit izstādē ir savākti tā laika priekšmeti, kuri it kā ir to notikumu liecinieki. Lielākais vasaras notikums, protams, bija visa novada svētki Dagdai 20, kas tika svinēta veselas nedēļas garumā un piesaistīja cilvēkus no malu malām. Milzums dažādu pasākumu un aktivitāšu, koncerti, izrādes, tirdziņš, jubilejas skrējans un peldrīku konkurs ir tikai daži pasākumi, kurus bija iespējams apmeklēt svētku ietvaros. 2012. Gads iezīmēsies kā jaunu vīziju gads, jo izstrādāti vairāki dokumenti, pēc kuriem dzīvosim un attīstīsimies turpmākajos gados. Vasaras sākumā tika prezentēta Dagdas novada attīstības programma 2013. 2019. Gadam. Ja mums tāda attīstības programma būs, tad nākošā attīstība plānošanas periodā, kas sāksies arī Eiropā, mēs ar šo savu programmu varam piedalīties un
dot kaut kādus priekšlikumus, kurus mēs, piemēram, gribētu ātrākā laikā sakārtot lietas un kurus tā kā varētu pagaidīt. Šis viedoklis, protams, arī sasaucās ar tām vēlmēm, kādas viņi gribētu redzēt no Latvijas politiķiem, veidojot šo reģionālo attīstību un attīstot Latgales reģionu kopumā. Saistībā ar uzņēmējdarbības vidas uzlabošanu, piemēram, elektroenerģijas pieslēgumiem un jaudām. Tuvojoties gada noslēgumam, tika uzsākta arī jaunā novada teritorijas plānojuma publiska apspriešana. Līdz ar to izveidoti vēl divi dokumenti – vides pārskats un ilgtspējīgas attīstības stratēģija. Ir kā demokrātija un ir privātīpašums un gribas varbūt daudz ko būvēt, un tā arī it kā ir. Bet tomēr ir, tā kā filozofiski saka, ka brīvība ir līdz tā pakāpē, kamēr tu neierobežot citu cilvēku brīvību. Un šeit tomēr ir tāpēc tas plānojums un tā teritoriālā visa plānošana ar to saistās, lai ir tā, lai ir gan tavs aizsargāts tavas privātīpašuma tiesības, bet tomēr lai neveidojas traucējums kaut kam citam kaimiņam. Dagdas novads var lepoties arī ar saviem aktīviem un darbīgajiem iedzīvotājiem. Šogad vairāki pašvaldības darbinieki saņēma Eiropas gada cilvēka balvas dažādās nominācijās. Darbs, ko es esmu paveikusi šo 6 gadu laikā, nebija vieglas ceļš. Darbs ir ieguldīts liels un arī daudz tika paveikts. Un es domāju, ja man nebūtu atbalsta no pašu cilvēku puses, no pašvaldības puses, tad es viena nevarētu to paveikt. Tāpēc es šo savu apbalvojumu dalu priekā kopā ar pašvaldību. Dagdas bērnu un jauniešu centrs vasarā pamatīgi izmainījās. Pēc telpu remonta mainījusies tur valdoša atmosfēra, sniedzot jauniešiem jaunas izklaides un brīvā laika pavadīšanas iespējas. Tomēr vislielākais prieks visa novada jauniešiem ir par jauno jauniešu iniciatīvu centra parka Rozes atklāšanu. Uz pirmo oficiālo pasākumu tur pulcējās jauniešu biedrības no visa novada. Nevar nepieminēt arī mūsu aktīvos lauksaimniekus, kuri, neskatoties uz grūtībām, turpina strādāt un attīstīties. Šogad gada lauksaimnieka godu izpelnījās Maija Ļokova, kura ir arī konkursa Sējais 2012 laureāte nominācijā ģimene lauku sētā. Dagdas novadu apmeklējuši vairāki viesi. Sakaru veidošana ar blakus novadiem un valstīm, sadarbība dažādās kultūras un izglītības jomās ir viena no pašvaldības prioritātēm. Gada sākumā Dagdu apmeklēja Latvijas Republikas ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs, solotu šajien aicināt arī citas valsts amatpersonas. Vasarā Dagdas novadu apciemoja amatpersonas no Smoļenskas apgabala Krievijā. Vizītes laikā tika parakstīts sadarbības līgums kultūras un izglītības jomā. Sakarā ar Latvijas ASV diplomātisko attiecību 90. Gada dienu, rudenī Dagdā ieradās ASV diplomāte Kerina McClellanda, kura tikās ar Dagdas jauniešiem un vietējiem uzņēmējiem, bet delegācija no Baltkrievijas iepazinās ar Latvijas izglītības sistēmu, piedaloties atklātajās stundās novada izglītības iestādēs. Mēs esam ļoti apmierināti, jo redzējām daudz interesanta. Daudz ko izmantosim savā darbā. Mēs pamanījām, ka esam ļoti līdzīgi, mūsu metodes un mērķi. Visi audzinām nākošo paudzi. Mums ir prieks, ka esam sadraudzējušies ar saviem Latvijas kolēģiem. Ceram uz turpmāku sadarbību. 2012. Gads veiksmīgi aizvadīts. Sākoties jaunam darba ciklam, visi cenšas uzstādīt savu jaunus mērķus un apņemšanās, lai turpinātu attīstīties un pilnveidoties. Vēlam panākumiem bagātu un ražīgu arī jauno 2013. Gadu.